Man ir vairāk kā 20 hektāru zemes. Ir. Jā, es neko nesaku, visu nav ne parāda, ne kā jāsaka, maksāju. Bet tagad es esmu nonākusi grūtībās. Man atbildi no šitiem te, no sociālajiem jāsaka, jā. Jā, jums ir tas un tas, pārdodiet. Kas jums liedz? Pārdodiet un pārceļieties uz pilsētu dzīvot. Es te esmu piedzimusi, uzaugusi. Nevaru parunāt, jāsaka. Tikai 90 eiro grupa ir, bet man ir īpašumi, jā. Bērni man arī ir, bet katram ir sava ģimene. Tā jums pašvaldība nepiedāvā atlaides? Nē, viņa taisa notrādi. Viņa saka, ka pensionāram nepienāks. Un kāpēc tu dzīvo pats savā mājā, jā, un ej prom? Jā, paldies, mums ir Ozolniekos nabagmāja, jā, vai... Kā sauciet viņu, kā grib. Tur mēs ar sievu pārvāktos uz mazu istabiņu un maksātu divreiz vairāk, kā šodien mēs iztiekam paši. Ja nav tie lielie nodokļi.